Lai atspoguļotu, kā sabiedrībā notika atgriešanās pie tautas tērpa kā goda apģērba un kā tas izveidojās par vienu no nacionālajiem simboliem, ir nākusi klajā vēstures zinātņu doktores Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta pētnieces Anetes Karlsones grāmata Dziesmu svētki un tautiskā tērpa attīstība Latvijā. Grāmata ir ļoti nozīmīgs pētījums, jo viss uzrakstītais ir balstīts uz muzeju, arhīvu, biblioteku pētījumiem, vākts gadu gadiem, un tiešām šīs latviskās vērtības, kas ir atspoguļotas grāmatā, mūsu tautas tērpa vēsture, būs ļoti nozīmīgs papildinājums jaunajiem pētniekiem, jaunajiem cilvēkiem, kas tikai tagad varbūt apzinās, kas ir latvietis, kas ir latviskā identitāte. Veicot apjomīgu izpētes darbu, Aneta Karlsone izsakojusi laikmeta līkločiem no 19. Gadsimta 70. Gadiem, kad latviešu sabiedrībā sāka raisīties diskusijas par tautiskā tērpa valkāšanu līdz pat mūsdienām, kad tautas tērps ir neatņemams mūsu tautas nacionālās identitātes simbols. Pētniece uzsver, ka līdzās pareizai etnogrāfiskā tērpa valkāšanai svarīgi saglabāt arī tautas tērpu kā dzīvu ikdienas sastāvdaļu. Ikdienā mēs varētu izmantot ļoti daudz detaļas, nevajag jau visu, vajag drusciņu. Kādus rakstējumus cimdus, kādus rakstējumus zeķis, varbūt kādu jostu, varbūt kādu aksesoru, kādas rotas lietas. Nu, tā radoši izmantot kaut ko no, varbūt kādu piegriezumu izmantot, kā tautstēpju aciņu pie moderna kostīma. Nu, tā spēlēties ar tām detaļām, tā kā katram patīk, bet lai tas tenī pašā laikā ir latviski. Kā tautas tērpu vērtētāja Anete Karlsone piedalās arī koru skatēs. Pati būdama ļaudonas kora dalībniece viņa gādājusi, lai arī ļaudonieši būtu ietērti godam, par ko koris saņēmis īpašu balvu aizvadītajos dziesmu svētkos. Man ļoti, ļoti negribētos, ka tērps paliktu tikai par tādu skatuves atribūtu, ko uzvelk, turpat nomet un ka viņam ir vienalga, kāds viņš ir. Jo uzvelkot tautas tērpu, mēs veidojam tiltu uz mūsu senčiem, uz mūsu saknēm. Mēs pavadām it kā to vārtiņus, lai mēs varam dabūt to spēku no tām iepriekšējām paaudzēm. Bet to mēs varam tikai tad, tas tilts būs īsti stingrs ar visiem dēlīšiem. Ja viņš ir pilns, pareizs no galvas līdz kājām. To var tikai vēlēties, lai kolektīvā būtu kāds cilvēks, ja, kas ir pamatīgi deg par savu lietu. Ja, un tas arī ir arī šai ļaudoņu kori sakarā, tas ir tas rezultāts, ja cilvēks deg par to lietu, ja tad tā lieta vienkārši uzplauks. Mīlestība uz tautas tērpu grāmatas autorei nākusi no vecmāmiņas Emas Zābers, kas bijusi pirmā Kautsmindes izlaiduma absolvente, un lielo interesi par tautiskajiem elementiem apģērbā alleši sajutuši arī viņas kolēģi. Viņa neaprobežojās tikai ar to, ka ir vienkārši uzskaitīts krāsu salikums, viņai vajadzēja zināt, kādēļ viņa it kā gribēja nolaisties tajās dzīlēs, no kā, kas ir radies un kāpēc. Un es domāju, tas mums tādi jauniešiem likās tā ļoti varbūt reizēm tā interesanti un saudabīgi, jo nu, mēs pat nebijām aizdomājušies, kādēļ būtu jāpēta, kādēļ tādas krāsu salikums, kādēļ tieši tā auž tādā veidā. Nu, viņa tas urdīja. Anete Karlsone uzsver, ka ar savu tautas tērpu mēs esam iekļaujušies visas Eiropas nāciju veidošanās un apzināšanās procesos. Lai saglabātu latviešu etnogrāfiskā tērpa valkāšanas tradīcijas, savu ieguldījumu devuši daudzi Latvijas patrioti un autori ar gandarījumu atzīst, ka ar savu grāmatu viņai izdevies savienot daudzus posmus vienā veselumā.